Re, viss ēters ir te! Šajā rītā mums arī vēl kultūras jaunums uz Rīgu no Rēzeknes, piestājot Preiļos, Jasmuižā, Kārsavā, Airīšu dzelzceļa stacijā, kā arī Stokholmā un Talinā, atceļojas izstāde Lops ar Lobu sasatika. 47 lēlas ietērtas latgaliešu tautstarpos, mājas radušas 20 vecos čemodānos. Izstāde ir veidota par godu Latgales 3. Kongresam, kas pavasarī notika Rēzeknē, bet tagad tā aplūkojama Rīgā Eduarda Smiļa teātra muzejā. Un stāsta Ilze Strenga. Visas ir tikai latgalietes. Mums vēl ir lelles, kas nav saģērtas, tad iespējams tās mēs saģērbsim par godu katram novadam, bet šo uzdoto brīdi koferī sēž latgalietes. Izstādes Lops ar Lobu sazatika, sirds un dzinējspēks ir Iveta Seimanova, sena tautstarpa pētniece un darinātāja. Viņa bijis arī skolotāja. Pirmā iedvesma – vēlme izrādīt savas dzimtās puses skaisto tautstarpu. Un Leļu fabrikas traume kādreizējais simbols Lēla Baiba tika ietērpts Vicmuižas starpā. Vicmuižas tas ir Galēnu pagasts, Preiļu novads. Un tas ir man dzimtais pagasts, un kad man radās šī interese par taututērpiem, manam pagastam taututērpa nebija. Viņu es gāju meklēt lielajā krātuvē uz Lielo valsts muzeju, un tur es viņu atradu. Un tā, ka cēlu viņu gaisā, protams, ka man vajadzēja viņu popularizēt, jo neviens taču nezin, kas ir Vicmuižas tautstarps. Pēc tā, kā tika palaista šīta tautās, tad arī no muzeja tika celta Silajāniete. Un Silajānietei vēl ir tikai 2 gadi, un šādi tautstarpi ir tikai viens. Latgales tautstarpi ir grezni. Brūnča auduma gabali ir austi pēc muzejos atrastījiem orģināliem. Un maza daļa no sieviešu brūnčiem tikusi arī lēlēm. Vispārējo gan darinājusi Ivetas ģimene. Visgrūtāk izgatavot jau bija apavus. Un apavus neizgatavoju tikai es. Tagad man visa ģimene prot darināt pasteles, jo iedomājieties 47 reizes 2, cik mazas pasteliņas ir jāizgatavo. Tur ir arī valkātāji un pārsvarā tā ir mana ģimene. Abarenes tērps ir vecākās meitas tērps, Silajāņu ir jaunākās. Krustpils tipa Vicmuižas villaini ir manas pašas. Tur vidū jūs redzat atdarināto Preiļu burnasu, kas ir krāšņākais metalis, kas ir atrodams Latgalē. Iedvesmu par ceļojošo izstādi rosināja vēlme darbs izrādīt šopavasar Latgales 3. Kongresā Rēzeknē. 47 tautumētu simboliskā mājvieta ir liela čemodāni, kuros var izpētīt vecmāmiņu austos dvieļus un aplūkot dažādus sadzīves priekšmetus. Nu, bērniem ļoti interesēja. Ļoti interesēja viņu, un Iveta bija sagatavojusi arī tādus metodiskus materiālus, kur bērni varēja, vērojot tērpu, arī šo rakstu mēģināt uzzīmēt, izkrāsot, un gribējās visiem pielikt pirkstiņu, pataustīt audumu, papētīt pasteliņu, kāda tā čībiņa tur bija tajā laikā. Tāda Lops ar Lobu sazatika uz laiku piestājas Rīgā, Smiļģa teātra muzejā. Ilze Strenga, Oto Elts, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.